Tātad šeit mēs atrodamies audio... Rezervas skaņa pults. Rezerva arī izrādās, ir tātad īstā skaņa pulta. Mēs redzam šeit, cik kanāli viņi ir? 80 kanāli. Tātad 80. 40 un katram ir divas IEs. Aha. Var ar IEs gēniem miksēt. Un 40. Vai bieži gadās, ka kaut kas profilaksē kādu potenciometri jāremontē? Protams. Gadās bieži, jo tomēr analogai. 2003. Gada. Mašīna 21 gads. Aha. Šeit mēs Genelec monitori jau lielāks redzam. Jā, ir lielāk, ir mazāk, ir apakšējais lauks, augšējais lauks. Tātad rekus mēs redzam. Pa cik analogā puls, tad visi kompresori, analogie kanāli, efekti, procesori, analogie. Jā. Jā, mēs esam draumērs iecienīts ir. Tā. Aha. Tīsi elektronika, mēs redzam, jā, digitāls. Jā, tie ir gala apstrādes. Aha, tas ir dinamikas apstrāde, jā. Reverberācija, mēs redzam. Jā, jā, jā. Harmonizers. Nu, tā, jā. Nu, un te mēs redzam vēl vecos labos DBX kompresors. Jā, traumērs jau ar kompresors. Jā, arī. Man ir lampa, jā, pašā mājās viens. Vienu kanālu. Pač panels. Pa labi, tas ir skaņinieku darba lauks, kur katru paņemt un kur atdot kanālu. Uh-huh. Un šeit sēž viens cilvēks, jā, skaņa? Skaņa režisors ir viens, inženieri ir divi. Aha. Kopā trīs cilvēki skaņa strādā. Jā, un rekoju pieraksts, kur kas atrodas, jā, uz kur tas kanālu. Ir, jā. Kam šis monitoriņš no augšas, kam tas ir? Priekškontrolē. Ah. Priekškontrolē var paklausīties atsevišķi, ko tev vajag. Jā. Tātad analogs audio joprojām dominē, ja? Nedominē. Ir vēl palicis, diemžēl. Aha. Bet pašiem gribas tomēr pieturēties pie analoga vai pie digitāla tomēr? Pagaidām pie digitāla, man vismaz personīgi. Jā. Paldies.